Valmieras drāmas teātra un pilsētas pašvaldības rīkotais Valmieras vasaras teātra festivāls kaut kādā mērā uzskatāms par Rudolfa Blaumaņa teātra festivāla tradīciju turpinātāju. Tas norisināsies reizi divos gados. Turklāt festivāla rīkotājs sola, tā programmu veidos īpaši festivālam radīti jaundarbi, ko skatītāji varēs vērot teātrim neierastā vidē. Teātra mākslinieciskais personāls iziet pilsētas ielās, tādējādi pārvēršot diezgan daudz pamestas, iespējams aizmirstas vietas par kultūras tādiem notikumiem, un savukārt pilsētniekam ir iespēja piedzīvot šo kultūras notikumu, festivāla garšu pilsētas vidē. Un arī kaut kādā veidā atklāt sev, teiksim, pilsētu no jauna. Viena no festivāla norises vietām būs Valmieras nomalē esošais kādreizējais mazbānīša depo. Tagad atkritumu šķirotava, kur modes mākslinieki Mare un Rolls un mūzikas Šipsejā iestudēja izrādi Tālavas taurētājs. Šī lokācija, kurā mēs esam nonākuši, tas ir vecais depo, kur vienā galā ir tā šķirotava, kur atkritumi šķiro, un otrā galā ir tunelis. Un, mums kaut kā salikās ļoti poetiski, ko mēs gribam izvest ka to apmeklētāju cauri tādam rituālam, es kā izējam cauri šim vecajam, kas ir atkritumi, jo tie atkritumi pasarāja no padomu laikiem, vecajai kaut kādai rēgu sajūtai, no kuras tad seju, ka netiek sabiedrība vēl vaļā, nu, viņi tā kā ir traumēti, un mēs gribam, lai viņi ar savu šo rituālu nonāk jaunā tādā uzmanības centrā un iziet caur šo tuneli un sāks kaut kādu citu izpratni par vērtībām. Savukārt Laidera teātri arēna Valmiermuižā. Režisora Mārtiņa Ēhes vadībā norisinās festivāla atklāšanas izrādes Raiņa spēlēju dancoju iestudējuma mēģinājumi. Pārdziedi spēlē pasmīrītē. Mums ir stāsts par upurēšanos. Centrālais upurs, kas ir vajadzīgs mūsu sabiedrībai, ir kaut kādas spēja atteikties no komforta. Mēs dzīvojam vienā no pasaules laimīgākajām vietām. Mums nav zemestrīču, mums nav nekādu briesmīgo vētru, ja? Mums nav karu. Nu, vesela paudze ir nodzīvojusi bez kara. Un man liekas, ka tas ir tas, par ko šobrīd būtu jācīnās, lai tā vieta paliek tāda, kāda ir. Un tas prasa kaut kādu atteikšanos no komforta. Papildus teātra izrādēm festivāla trīs dienās, augusta pirmajā nedēļas nogalē, Valmierā varēs vērot arī kino un klausīties mūziku. Andris Gross, Saldis Šembergs, Latvijas televīzija.